Džungļos, kur dzīve rīt pēc zvēru valstības noteikumiem, negādīt uzrodas mazs cilvēkbērns. Viņa atrod vilceni, kurai labi pazīstam cilvēku dabu. Vilceni nolemj puiku pasargāt un pieņemt audzināšanā. Bet tomēr kādu brīdi puika atgriezīsies pilsētā. Aizraujošais stāsts jaunajā orģināla baletā Džungļu grāmata brīnumu piedzīvos uz Opernam skatuves. Izstudēju katru dzīvnieku, un tad es centos to ielikt horeogrāfijas valodā, jo katram dzīvniekam ir sava kaut kāda nianse, kā piemēram vilki ļoti tālu skrien, viņi aizņem ļoti lielas distances, un arī tas būs interpretēts šeit vilku dejā, ka visu laiku būs kustība un dinamika. Ir grūti tā kustēties, kā dzīvnieks, īpaši tāds ir. Es arī mēģināju tigra lomā, ja, un tur bija vieglāk sajust to tigru, nevis gorila vai merkaitis, jo kaut kā viņi ir ļoti tuvu mums, bet tā mūsu termini, tā kustēties ir ļoti neērti. Džungļos netrūkst prieku un piedzīvojumu. Komponists Kārlis Lācis katram tēlam izvēlējies azartisku un raksturīgu mūziku. Kolorītie kostīmi ir Elīnas Milts Niedrājas veikums. Scenogrāfs ir Didis Jaunzemes. Iestudējuma muzikālais vadītājs ir Mārtiņš Ozoliņš. Baleta horeogrāfs Raimonds Martīnovs 5 gadus īstenoja ideju. Vēroja savus kolēģus un radīja viņiem kolorītas lomas. Visas galvenās lomas ir cilvēkiem ar stipru aktieru meistarību pirmkārt jau. Tā kā, ne, man tas nesagādāja grūtības, jo es visu savus kolēģus ļoti labi zinu. Pirmatnējā doma bija spontē, jo nu, rukstīšu taigā uz nadziņiem, uz galiņiem, bet tad mūsu Elīna iztaisīja skaistas tādus nadziņus gan kājām, gan rokām, un tad mēs sapratām, ka nu, brīvāk kustēties ir, protams, ka bez spontēm. Man cūciņu ļoti daudz mīlu, un visvairāk viņu mīlu ābolus un maugli, un, kas būs arī viens no iemesliem, kāpēc lielajā puisī radīsies pārdomas. Daba, draudzība, mīlestība, uzticība, cerība un pāri visam ģimeni. Tās ir tēmas, kuras krāšņi izteiktas dejas valodā, kas saprotama gan septiņgadniekam, gan visai viņa ģimenei. Mēs esam neatņemama sastāvdaļa no dzīvnieku un dabas. Mēs esam pasaules, tā kā mēs esam daļa no tā. Mūsu mājas ir mūsu planēta. Ļoti ilgs ceļš ir iets un ir finiša taisni, ir ļoti liels satraukums, bet ļoti liels prieks. Jo es zinu, ka šajā momentā es gribēšu atgriezties vēl un vēl un vēl. Raimonda Martīno un Kārļa Lāča orģināla balets Džungļu grāmata pirmizrāde piedzīvos 12. aprīlī Latvijas Nacionālajā baletā. Ilze Strenga, Sandris Polis, Latvijas televīzija.